I was born in a dump. My mama died and my daddy, he got drunk. He left me here to die and grow in the middle of Tobacco Road. I grew up in a rusty shack, all I own was hanging on my back. And Lord knows how I learned this place called Tobacco Road. Tobacco Road, you're dirty and you're filthy. Tobacco Road, gonna get me. Kā patīk sacensības? Labi. Ko gaidi no šī pasākuma? Kāda vieta? Nezinu kā. Nu, uz ko esi noskaņots? Labi vieta. Daudz sološi. Daudz sološi? Lietas nebūs? Paļbal nebūs. Evo, paties, neko koncentrēt. Atšūt, lēr neko koncentrēt. Neko, tā ir man draudzē. Tā ir man draudzē lieta. Šo es nevžāli nepēdās, bet tas ir daudz tik svarīgi. Jā, mēs tāpēc atbalstīt tādzīt. Es varbūt smācīt. Tādzīt, paldies. Es kādu, tiņš ir nozīt. Tā ir tas pats, kas tā gāja tikai. Ir īstais. Thank you, Tala.